Sveiki, atkal tieku šovā! Un, nu, tiešām šovakar mums ir, es parasti saku, īpašs viesis, bet šovakar mums ir ļoti dzeltans viesis. Un mums ir ciemos Kristīne Melnē, Delfu izklaides sadaļas redaktore. Jē, yeah! Sagaida viņu ar aplausiem! Čau! Labvakar! Jā. Jā, Kristīne, man liels prieks, ka tu tiešām esi ieradusies šeit ciemos Kiepušovā. Jau parasti ir bijis tā, ka tu man zvani un prasi, kas tev noticis vai kas tev ar tevi ir. Sanāk, ka tu visu laiku esi ņēmusi no manis intervijas, ja? Un tagad ir tā kā tas ritenis apgriezies. Mēs esam pretējās pozīcijās. Tagad esam jā, pretējās pozīcijās, ja? Un tas ir ļoti forši, un tagad nu, tā kā man būs tas gods un prieks uzdot tev jautājumus. Jā, tu esi pirmais strucīt, kurš to dara. Nopietni, jā? Jā, līdz šim neviens man nav intervējis. Vau, klausies, jā. Tad sanāk, ka tu kaut kādā ziņā, pat esi zaudējis, teiksim, vai no es vai no, tu esi zaudējis nevainību. Nu, jā, nu man pilnīgi noteikti. Jā? Jā. Jā. Atcerieties, ka Sands Kiops atņēma nevainību Kristīnē Melnē. Tieši šeit, ēterā Kiopa šovā. Jā, iepazinušies mēs esam, lai gan mēs jau esam pazīstami sen jau, jā. Nu, jautājums pirmais ir tāds pat, varētu teikt, tāds negatīvs. Kāpēc tavuprāt interneta publisko vietņu komentāros valda tāds negatīvisms? Kaut vai piemēram, ņemsim Delfu izklaides sadaļu, jā. Nu, es tā vienkārši, nu, kā savus komentārus lasot, arī man citreiz patīk ar citus palasīt, ja? Es arī zinu, ka, teiksim, Reniks parasti vairumā ir zilais, ja? Liene Brikauska, nu, ir kaut kāda tur palaisto tādā garā, ja? Nu, protams, ka Sandis Kilps ir vispār no Tvaika ielas un vispārējais, viskopā, ja? Kā, un paši tie komentētāji parasti viņi ir, nu, ir tie eņģeļa spārniem, ja, un viņi tie labākie un visu zinu un saprot. Kāpēc tas tā ir? Ko tu varētu teikt? Nu, pirmkārt jau ir tas, ko es parasti saku visām populārajām personām, kuras satrauc par šo lietu. Tie cilvēki, kas komentē, tas ir ļoti mazs skaits. Procentuāli ir pāris procenti. Cilvēki izlasa ziņu un tikai pāris procenti mets tie uz komentāros. Līdz ar to, nu, to uztvert kā tādu vispārēju tendenci, ka lūk, es ar jums nerunāšu vai es negribu, lai par mani raksti, jo sabiedrība man uzskata par nu, piemēram, par geju, jā. Mm-hmm. Tam nav pamata, tā nav sabiedrība, tie ir pāris procenti no tiem, kas ziņa izlasa. Tas ir sabiedrības atlikums, jā? Nu, jā, un tas, kāpēc tas notiek, nu, es nezinu, neko jaunu jau es nepateikšu. Nu, cilvēkiem patīk pazemot tos, kuriem, nu, nezinu, varbūt dzīvē ir vairāk paveicies, viņiem patīk noniecināt šo cilvēku panākumus, jo, nu, atzīstam to vai nē, bet ja par tevi raksta, tā tad, nu, tu esi izdarījis kaut ko, dzīvus, to, lai kaut ko, jā, par tevi rakstītu. Jā. Un, nu, daudzus tas aizskar, un tad, nu, pēdējā laikā ir ļoti bieži tie komentāri, ka, nu, piemēram, mēs uzrakstam, ka tur, nu, nezinu, Liena Kendija aprecējusies. Mm-hmm. Un tajā brīdī ir starp pirmajiem komentāriem, nu, protams, tradicionālais komentārs ir, kas tā tāda? Jā, tas ir normāli. Kas tā tāda? Nu, es jau gaidu arī pie Raimonda Pauls ziņām parādījusies. Kas tas tāds ir? Es nezinu. Es viņas dziesmas klausos, bet viņu nepazīst. Jā, bet, un tad tas nākamais, nu, starp nākamajiem komentāriem parasti ir tā, nu jā, bet mana kaimiņiene Ļuba arī ir aprecējusies, kāpēc par to neviens neraksta? Jā, tas ir baigi raksturīgi, jā. Un tad, nu, mēs lasam, mēs īsti nesaprotam, nu kāpēc, ka mēs nezinām. Nē, mēs ne, es tad nevaru atbildēt šo jautājumu, kāpēc tā notiek, bet, nu jā, tas mans izskaidrojums ir tāds, ka cilvēki vienkārši, viņiem skauž. Jā. Nu jā, es arī tā domāju, jā, par to, ka viņi nav nekas. Skauž, viņiem liekas, ka lūk, kāpēc par viņu raksta, par manu kaimiņienu vai mani nē, un kāpēc lūk, šai personai tiek pievērsta tik lielu uzmanību, un tā viņi tur peras, nu, protams, ir arī, nu, tā tendence jau mainās, un ir arī labi komentāri, un, piemēram, nu, ir, bet ļoti maz, nu jā, nu, to ļoti labi parādīja tagad sakarā ar Soči olimpiskajām spēlēm, līdz ko tiek ielikts par mūsu sportistu panākumiem, ja? Nu, tur, protams, jā, nu, jā. Tur ir malači un respekt, un mēs varam īkšķis. Nu, tas ir tā kā, nu, cilvēkos nav tikai skaudība un nenovīdība, cilvēkos ir arī prieks un gandarījums par tiem mūsu varoņiem. Nu, tas ir labi, vismaz beigsim ar to.
vismaz šo jautājumu veiksim ar tādu pozitīvismu. Jā, jā. Tas ir labi, jā. Varbūt zini iemeslu, kāpēc sabiedrība ir tāda aizspriedumi pret zeltaino presi? Nu, man negribētu tas atkārtoties, bet dažās laikas, ka... Nu, atkārtoties, atkārtošana zināšana, māte. Kā arī skauž. Arī skauž, jā. Jo, redzi, nu, par mūsu darbu, to man ir daudz kolēģi no citiem medijiem teikuši, ir stereotips, nu, kas jums nekaiš? Jūs ejat uz ballītēm, un tā esat ķesks par to, kas tur notiek. Nu, tā gluži nav, un tas mūsu darbs ir ļoti daudzveidīgs un ļoti interesants, un nevēl tas to darīja jau vairāk nekā 5 gadus, un man ļoti patīk. Un arī tie cilvēki, kuri strādā citos medijos, nu, lielākā daļa ir tiešām sava darba meistari, un viņa nebūtu nav sekli, nenovīdīgi, skaudīgi, cilvēciņi, kuriem savas dzīves nav izdevušās. Nu, tas ir tas galvenais stereotips, kas, manuprāt, valda sabiedrībā par dzeltenās preses pārstāvjiem, ka, nu jā, nu jums jau pašiem nekā nav, un tad jūs tur, nu, meklējat, kas noteikti citi dzīvēs. Un, nu jā, agrāk es par to baigi satraucos un mēģināju vienmēr atspēkot. Jā, nu, kad, jā, nu, jā, tā, kad, nu tā, kā, jā, nu kā, un tā. Bet tagad es saprotu, nu, ka tie mani tuvākie cilvēki, draugi, paziņas, kolēģi, viņi novērtē to, ko es daru, un man ar to pietiek. Un arī, nu, es zinu, ka es daru pēc savas labākās sirdsapziņas un pēc savām ētikas un morāles kaut kādām vērtībām. Es nepārkāpu tās, un ja kādam šķiet, ka viņš tiek aizvainots vai parādīts ne tā, kā viņš grib, nu, sorry. Tāpēc tā ir celtē. Mēs esam celtini. Lūk, skatītāji, ja? Redziet, es arī šodien esmu tāds, nu, redziet, ja? Dzeltens viss, ja? Pieskaņots, un pie tām delfu krāsās, ja? Dzeltens un zils, vai ne? Nu, to es tas... ļoti novērtēju. Es, jā, nu, tā kā delfi novērtējiet mani vienmēr, ja? Es jau, protams, arī vienmēr delfus uzskatu par saviem labākajiem draugiem, ja? Jo viņi arī, laikam, cik atceros, pirmie sāka par mani rakstīt. Jā, jā, jā. Un tad jau vispārējais panesās, vai ne? Protams, jā. Jā, jā, tā kā es delfus mīlu no sirds. Lieku, kā saka, kulaku uz sirds, un kā mans draugs iepriekšējā intervijā teica, es varu likt arī uz plaušām. Un arī teikt tā paši, jā. Jā. Vai vairums, ko dzeltenā prese, teiksim, raksta un publicē ir patiesība, vai tas tikai no mušas tāds izpūst zilonis, lai vienkārši būtu šausis, nu, lai pelnītos naudu, lai, teiksim, tur ietu reitings un tādā garā? Nu, es nevaru atbildēt visu dzeltenā mediju vārdā, bet Delfi izklaides uzstādījums jau no paša sākuma ir tāds, ka mēs rakstam tikai to, ko mums kāds ir apstiprinājis. Nu, ja ir šķiršanās, tad ir jābūt vismaz vienas puses akceptam. Jā, mēs esam šķiršies. Bet otra puse var tad... jā, nu, no tā arī rodas dažreiz tie pārpratumi, ka mums ir vienas puses apstiprinājums, bet otra cilvēka viedoklis mums nav. Un tad, jā, šis otrs cilvēks ir tā kā, nu, puktīgs, ka, jā, jā. Ka mēs atkal kaut ko ne tā, jā, jo nav viņa viedoklis. Bet, principā, nu, man liekas, ka arī Latvijā tā tendence, nu, ka raksta baumas un raksta nepatiesības, nu, ir atsevišķi izdevumi, kur vēl joprojām to dara. Tas ir viņu stils, un viņi tā darīs vienmēr. Nu, tas ir vienkārši viņiem, viņi tā dara. Un viņiem to nevar pārmest, jo tas ir tabloīds, tas ir tabloīda princips. Nē, nu jā, man vienkārši tas nebija domāts jautājums, tas vienkārši tagad radās uzreiz, jā, uz vietas. Tad, tavuprāt, nu, kā dzeltono presi izņemot Delfus, tu vai nu žurnāls vai nu portāls, teiksim, kādus tu lasi? No Latvijas? Jā, tieši Latvijas. No Latvijas mums nav vajag lielā tā izvēle. Nā, tikai Delfi un visi. Nē, no tik trak nav. No drukātajiem, protams, ir tradīciju tāds pirmsācējs, ir tās pašas vakarziņas. Ā, nu vakarziņas arī. Viņas... Oj, vakarziņas es arī jūs mīlu. Pau, vakarziņas ir Niknas, tas ir labi. Jā, un, nu, protams, populārākai žurnāli ir privātā dzīve, kas jau. Privātā dzīves arī bišķi mīlu. Nē, skatos visus. Nu, es skatos, ko dara TVnet sejas, ko dara kas jauns portāls, ko dara VIPi.
Vīpa arī grūtajā sejā man tāda saskarsme ļoti minimāli bijusi, kā es tur nezinu, kas ir kas. Seja, tas ir kas, tā kā, nu, cilvēka seja vai kā tas ir? Tu par cilvēku runā vai tu... Nē, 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 tev viena sejas sataļa. Tev viena sejas. Bet par to, lai viņa paši nāk un stāst. Nu, es tur tāda mazāk informācijā, jā, es tā, es redzu tavu seju, tavu, es tad nezinu, kas ir. Man neinteresē citas sejas, labi. Nu, uz to tā arī atbildēju paši, jā. Un, nu jā, tiešām skatos, man ļoti tas interesants jautājums atkal. Nu, kā vien, man visi jautājumi ir ļoti interesanti. Vienmēr esmu vēlējies kādam dzeltenais preses žurnālistam pajautāt, kāpēc jūs sauc par dzelteno presi? Nu, kāpēc nepar, teiksim, nu, tur zilo, rozā vai nu, zaļo vai nu, kaut kādu tādu? Kāpēc tieši, nu, kur, no kurienes tas viss ir radies, ka jūs esat dzeltenā? Nu, kāpēc dzeltenā? Nu? Jā, bet škābi man tagad ir, jo es nāc pie tevis un es tieši domāju šito atskatīties, ja savulaik studiju laikā es šito esmu... nu, zinājusi un tagad es esmu aizmirstus, bet tā ir sena tradīcija no, manuprāt, no Amerikas, jā, kad tur bija kaut kas, kas noteica to, kāpēc dzeltenā, jo visā pasaulē ir dzeltenā. Saprot, jā, bet jā. Es gribēju, lai tu atbildi uz to jautājumu, skatītāji visi ļoti, ļoti gribu. Man ir ļoti jāatvainojas, jā, jo es mēs kopīgi atvainojamies, nekās nākošais. Jā, jā, es varbūt varu vienkārši tev kaut kad atrastīt, nu, kādā citā šovā to, nākamajā šovā, piemēram. Jā, nākamajā šovā, Nē, vienkārši Kristīna apskatīsies, nu, vienkārši pajau, nu, vienkārši, kā saka, kas ir kas, un tad jau mēs arī, es domāju, nākošu šovā pateiksim, es vienkārši pateikšu, Kristīna teica nodot jums ziņu, ka dzeltenā presa ir tikai tāpēc celsies, ka, nu, tur un tas jā. Un tā sākās, ja? Kāds vienkārši gudrais vai nu otrādi, teiksim, to izdomāja. Un tad nu atkal mēs ar savu uzbāzīgo jautājumu Kiopa šovā. Es vakar lūkojos Delfu komentāru sadaļā, tiešām pamanīju, nu teiksim, manuprāt, varbūt ļoti tādu komisku un interesantu lietu. Es tieši gribēju palasīt, nu, komentārus, jā, tur par māksliniekiem. Es tā skatos, komentārs dzēst! Bet nevis dzēsts, ja? Tas bija tāds pirmais svārds dzēsts, ja? Bet kas man otrais patika? Komentāram beidziet derīguma termiņš. Vai tad komentāram vai tā kā desai vai nu, teiksim, sieram, ja viņš tāds ilgāk stāv, viņš tā kā sāk smirdēt vai teiksim, ne tā cilvēki uzreiz var redze pasliktināties, ja viņš ilgi uz viņu skatās, nu, kur ir tā feature, nu, es tad Nu tā, man tas tā pārsteidz. Komentāram beidzies derīguma termiņš. Kā var beigties komentāram derīguma termiņš? Nē, nu tas ir Dafos darīts ar mērķi uzlabot to klimatu komentāru sadaļā, jo cilvēki lasa vecos rakstus, cilvēki turpina komentēt, un mūsu cilvēki, kuri dzēš un tīra šos komentārus jēlībām, rupjībām un tādām sliktām lietām, viņi vienkārši vairs nespēja visam izsakot, viņi nevar skatīties vecās ziņas, un tāpēc mēs vienkārši uzlikām, ka pēc kaut kāda laika šiem komentāriem beidzas darīgu. Nu, bet cik ilga laika tad komentārs paliek vecs un sāk smirdēt, viņi jādēš ārā? Ja es nemaldos, 10 dienas mums. Ā, 10 dienas, tas ir tā reiķi. Bet ja viņi ieliek kaut kādā veidā, kaut kā sasaldē, ne tā, viņi nevar kaut kā sasaldēt, tā kā leduskapī, teiksim, gaļu ieliek un kaut kā viņu tūra ilgāk. Nu, teiksim, tūra, lai viņa nesmirdētu tā gaļa vai nu, nevar kaut ko tādu izdarīt. Nē, nu, man liekas, ka šajā laikmetā, kad katram individam, nu, gandrīz katram ir Twitteris, Facebooks un citi sociālie tīkli, nu, viņš to komentāru var turēt savā tajā leduskapī. Nā. Un tur visi var redzēt, ko viņš domā par konkrēto parādību lietu. Vai cilvēku, ja viņš to ir nu, atnesis pie mums, tad mēs nevaram atbildēt par šo produktu, ko viņš ir atnesis. Ja viņš sāks smirdēt, nu, mēs drošības labi, bet viņi vienkārši. Vienkārši. Tā, jā, jā. Tā kā redziet, draugi, galvenais, es uzreiz jums ieteiktu, teiksim, ja, uzreiz, kas ir komentāru fani, ja, kas ir tāds cilvēks, cik es zinu, kas pat nelasa rakstu, ja, bet viņi uzreiz vai nelien komentāros, viņam galvenais ir, kas ir komentāros, ja. Vienkārši uzreiz skanējiet un nu, vienkārši dariet visu tā, lai tas komentārs būtu pie jums kompī, ja, vai nu, liek uz servera vai kaut kā tam līdzīgi, ja. Bet lai viņš būtu, lai jūs, teiksim, nu, pēc tam nebļautu jau uz Delfiem, kāpēc es gribu apfīties un viņa nav, bet, nu, gribi, lūdzu, atver,
atver savu serveri vai cietni un tev būs. Nu skaidrs, labi, Kristīne, paldies, tu labi pateici. Jā, nu tad tāds, nu īstenībā, man liekas, ļoti nopietnis jautājums. Un pat varētu, nu, kas aizskar nu, mūsu valsti un, nu, personīgi tieši prezidentu. Ko tu domā par mūsu valsts prezidenta Andra Bērziņa runas manieri tieši uzrunu laikā un vispār uzvedību? Tas tā negaidīt, godīgi sakot. Nu, valsts prezidents ir valsts prezidents, un nu, man tomēr šķiet, ka tā masveida kritika, kas sabiedrībā virmo ap šo personu, nu, viņa nav godīga. Viņš ir izvēlēts, viņš ir šajā amatā un, nu, protams, viņam var pārmest, piesieties viņa runas manierai. Dažreiz nevar skatīties, izsakot viņa domas skaidrībai, bet, nu, es nezinu, man viņš patīk. Jā, nu, nē, man šāds kā vecis baigi patīk. Es vienkārši, nu kā, nu, cilvēki tad tomēr... Tad rīzāk varbūt atbildīgi ir tie, pirmkārt, kas viņu izvēlējās. Jā, jā, jā. Un otram kartām, nu, tomēr valsts prezidentam ir preses dienests, ir tieši, cilvēki, kas seko, ko viņš dara un ko viņš, un tad, un, nu, ko viņš runā, vai ne? Tad izvērtējiet, varbūt nelaidiet viņu televīzijā. Nelaidiet valsts prezidenta televīzijā. Nē, nu, runājiet viņa vietā. Ierobežu, es nezinu. Nu, var taču un var cilvēkam iemācīt runāt. Nu, tas nē, nu, tomēr, var. Nu, nav jau viņš bezcerīgs, tomēr, ja jau viņš ir vēl... Nu, bet viņam jau ir jau pie 70 gadi. Nu, jā, nu, ir jau tas teiciens, ka vecam sunim jauns tikums neiemācīs, bet, nu, nu, man tomēr šeit, ja viņš ir bijis pietiekami, nu, spējīgs, gudrs un visā citādi kvalitatīvs, lai viņu ieceltu. Nu, jā, jā. Nu, es domāju, nu, ka viņš nav pilnīgi bezcerīgs, lai viņu arī apmācītu. Uzstāties. Jā, nu, tā kā atceries arī tie pensionāri, kas varbūt domā, ka nu, viss ir beidzies, nekas. Arī 70 gados jūs varat kļūt zvaigznes un tā kā nokļūt Hollywoodā, nu tā. Tālūk tas tā ir. Labi, tā mēs tikām skaidrībā. Bet es uzreiz gribu pateikt, ka man ļoti patīk Lemdots krājuma. Jā, jaunā premjera, tā gan, man liekas, ļoti simpātiska dāma. Jā, viņa tev tā kā... Kā sieviete nu, patīk? Es jau nojaušu. Tev kā sieviete viņa patīk? Vilgi, bet, nē, man tiešām, man pirmkārt ir ļoti liels gandarījums, ka beidzot mums ir Latvijā premjera sieviete. Un tas, kā viņa sevi nes, kā viņa sev pasniedz, nu, protams, jā, man viņa atgādina arī Vācijas kancleru Merkeli. Un, nu, tiešām visu cieņu. Un man liekas, ka, nu, ka beidzot tā Latvijas tauta var atkal, nu, tā, justies droši un patīkam, ka mums ir cilvēks, kuru, nu, es domāju, nav nērti laist pie citu valstu līderiem. Nu jā, nu, ja tu tā saki, teiksim, es arī varu pateikt no savas puses, ka man, nu, ļoti patika Vaira Viķa Freiberga. Arī tagad patīk, nu, ļoti simpātiska sīvieta un tā un tā. Un es domāju, nu, ja viņa būtu jaunāka, ja, nu, ja mēs tur būtu kaut kur citā laikmetā, es labprāt ar viņu kaut ko tur sabiedītu, jā. Labi. Okay. Labi, tagad no tām nopietnējām tēmām varbūt... Jā, šis bija nopietni. Es saku, no tām nopietnējām tēmām varbūt mazliet kaut ko tādu, ja? Vienkārši tādu, gaisīgāku. Vai tev patīk ceļot? Jā, man patīk ceļot, un tas, man liekas, vai cik šausmīgi nebūtu atzīt, ir mans vienīgais īstais hobijs, un kas ir, nu, kas varbūt atšķirs no tās ierastās ceļošanas prasmes, man šausmīgi patīk ceļot vienai. A, tieši no, vienai, tieši jā? Vienai, jā. Es pirms pāris gadiem atklāju šo burvību. Ar stopiem? Nē, ar stopiem, nu tie laiki jau ir garām. Nu. Bet, nē, nu ir cilvēki, kas arī tagad stopo. Nu jā, bet man nu, ar laiku gribas. Tā tad naudas daudz ir. Viņi ir ļoti daudz naudas, bet viņi ir skopa, viņi negrib partnersam līdzi ņemt. Ja kādam, teiksim, gribas ceļot, lūdzu, varbūt tu vari pateikt, ka, nu, tu esi izmainījusies, labojusies un ņemsi kādu līdzi, ne? Tam nav nekāds sakara ar naudu. Lai gan, protams, varbūt zemapziņā tas ir izskaidrēts. Nā, nu jā. Bet vienkārši tā sajūta, jā, kad, nu, kad tu dari to, ko tu gribi, jo, un, nē, es ne no viena atkarīgs, ne no viena iegribām, ne no viena nobarstajām kājām. Nu arī, es to piekrītu, jā. Un citām tādām lietām. Protams, ir forši, ja, ka tev ir līdz kāds, kad tu ierauk kaut ko, un tad var viņu to apspriest.
Bet, nu, nu tu atkal... uzreiz ierasti čatā. Tu tagad Facebookā uzreiz čatā piekrā, Facebookā. Tagad ņemot vērā to, ka Wi-Fi ir praktiski visur, ja, un tad vienkārši tierā kaut ko vēl, tu viņu nobildēt, ieeja tuvākajā kafēnīcā un sūt uz Latviju, ja, drāga, apskādēt mani. Nē, nu, es skatījos, jā, Facebookā es skatījos. Jā, tā kā, nu jā, tā ceļošana, tā ir tā man sirds lieta, un es cenšos tiešām no divas reizes gadā kaut kur aizbraukt. Ir tālu braucieni, man absolūti nevilina eksotiskās valstis, un tur, kur ir šausmīgs karstums, un netīrība, un džungļi, un, nu, tas nē, man patīk, ka, nu, tā forši droši aizbraukt, un tad... Uz Ukrainu pieņemsim, jā? Jā, no Ukraina tā man ir atkarība. Nopietni, jā? Jā, 5 gadus pēc kārtas es tur esmu braukusi. Un, nu, es ceru, ka šovasar tur viss būs beidzies. Nu, viss es gribēju tev teikt, ka tur taču ļoti arī nekārtības lielas. Nu, šobrīd tas ir, nu, parasti tur tā nav. Un es... Nu, es varbūt tikai tāpēc, ka tu tur neesi, ja tu atbrauktu, arī varbūt viss beigtos tās nekārtības, ne? Nu, jā, nu, tad varbūt, ja līdz vasarai nebūs beidzies, varbūt man ir jābrauc uz turi. Nu, tad jā, nu, tā kā visi, kas sūtam Kristīni, tā kā Delfi dodiet atvaļinājumu Kristīni, un viņa brauc, un viss novērš. Jā, visu novērš. Mm, jā, un tad... Cik vispār tu esi varbūt tā skaitījis vai nē, cik izbraucot Latviju ārpusē, cik tu valstīs esi bijusi dažādās? Nē, to es arī vakar mēģināju izdarīt. Jā, jau mēģināju skaitīt, nesanāt. Es kaut kā, nu jā, bet es sapratu, ka nē, kad es vairs. Es arī bērnībā esmu daudz ar vecākiem ceļojusi. Un vēlāk bija periods, kad mēs ar mammu braucām tajos turismu, braucējām, nu, ar grupām kopā. Nu, kādreiz bija tas topā, jā. Jā, un tā, un līdz ar to es tiešām vairs, jo, nu, man ir slikti ar atmiņu. Man arī. Tā ir man lielākā problēma. Es atceros valsti, es atceros lielāko pilsētu nosaukumus, un visas neatceros tur kaut kādus objektus. Es atceros, kas viņus esmu redzējis. Nē, man parasti nekad... otrādi, es atceros, teiksim, kaut kādus objektus, kaut ko vizuāli, ja, bet nosaukumus nu, aizmirst. Jā, bet tieši nosaukumus. Jā, es atceros sajūtas, ja, es jebkurā laikā atceros tur, nezinu, kāds maržoja Odesa no rīta, ja, no sīti mani nosaka, neatceros, kas tur pa muzejiem bija, ko es atceros. Nu, tas tā, man arī dažreiz tā. Mm. Nu, tā kā vienkārši, tas ir traka ceļotāja. Nu, traka, nē, noteikti ir trakāka, bet, nu, saka, bet, nu tas ir tas, divreiz tas, gadā, kas man patīk. Nav traki, bet, nu, tas nav traka. Bet, kā saka, uz vecumu viss progresē. Ko to ar to gribi teikt? Nu, cilvēks jau trakāks paliek, ar vienu vairāk un vairāk saka ceļot. Nu, nē, bet uz vecumu jau paliek mierīgāks. Nu, nē, nu, bieži vien, teiksim. Iespējams, kaut kādu 70 gados es braukšu uz balviem. Divreiz gadā. Divreiz gadā uz balviem. Es īstenībā balvos arī vairākas reizes bijis. Nu, parasti tas ir dziedot, jā, man ir bijis tā. Man... Bet tā savādāk, laikam, īpaši nav bijis. Bet, nu, balva arī ir ļoti eksotiska pilsēta. Ja mums skatos balvi, tad zinu, ka Kristīna Melna 70 gados būs balvos. Divreiz gadā. Zinu, kā, jā, tu būtu dāvu žurnaļuga atbrauc. Tur baigi, nu, būs riktīgi. Sagaidīs tevi tur uzreiz vietējais mērs, zinu, kā, nu. Nē, jā, nu, kad šitā stāsti, tad man pat liekas, ka jau, gribas, varbūt vai, ne? 60. Braukšu, mēs parunāsim vēl pēc raidījumu, un tad jau viņa arī pēc gada aizbrauks. Tak, labi. Tev ir kādi aizspriedumi pret lesbietēm? Kāpēc tieši pret lesbietēm? Nu, labi, pret gejiem un lesbietēm. nē, pilnīgi noteikti nē, jo es uzskatu, ka tā ir, nu... Nu, tādi cilvēki ir, un viņiem patīk savus dzimums, un vai nav vienalga, kas viņiem patīk, kamēr mani tas netraucē, un nevienu citu tas netraucē, lūdzu, tas ir skaisti. Bet ja tava māsa, pieņemsim, būtu lesbieta? Nu, man māsa ir bet, ja vairāk gadu nekā man un divi bērni. Nu, ja būtu, nu tad ir, es, nē, es pieļauju, ka tad man būtu vēl mazāk aizspried. Nā, nu, varbūt būtu, arī, jā, loģiski, jā. Citādi orientēt cilvēkus. Un... Bet es arī dzīvē neesmu īpaši daudz saskārusies. Mm. Ne, es atceros pirmo pieredzi, kad es tā ļoti... Lesbismā? Kas ir audzē gejs. Gejs? Tas bija mēs bijām senās laikos. Cik senās laikos, pirms vairākiem gadiem mēs braukuši ar tēvu uz Londonu. Mm-hmm. Un tur mēs staigājām pa Camdentonas rajonu, nu, kur tādi neformāļi pulcējas un visi tādi. Un pa priekšu gāja divi vīrieši. Rociņās tika? Un viņi bija rozā triko saģērbušies. un rociņās sadevušies. Jā, un tā bija tā pirmā reize, nu tad vēl Rīgā. Nu arī šobrīd Rīgā īstenībā šādu skatu. Nu rociņās nevar redzēt. Man liekas, ka vienreiz tikai pa
cik es gadus Rīgā, laikam 15 jau dzīvoju, laikam vienreiz tik redzēju vai divreiz kaut kas, nu, ka tiešām gaidu. Jā, nu tieši puiši. Ļoti mās, mās. Nē, tas ir normāli, jā. Jā. Tu, tas jau nenozīmē, ka viņš ir lezbieta, tas vienkārši tas ir tāds normāli. Nu jā, bet nu puiši, jā, un tad man bija tas pirmais, un nu, es uz to reaģēju pilnīgi normāli, nu, man tētis gan tā, nu, kā vecā kaluma cilvēks, jā. Šī tā jau nevar. Mēs mainījām virsienu. Uzreiz maina virsienu. Jā, tā kā, nu. Ā, jā. Bet tā man, jā, protams, nav nekāda aizsprieduma pret citādu orientētiem. Man pat nepatīk, ka viņas, nu, es arī pat lietoju šo jēzeni citādu orientētiem. Nav viņa citādu orientētiem. No zoofīli pieņemsim. Nu, labi, nu, pagaidu. Tad šito te nevajag. Nevajag mest gejs, lesbietis, zoofīls, pedofīls un visu vienā katlā. Nē, nu, pedofīli vēl pēc tam iet. Vispirms iet zoofīli. Zoofīli, nu... Nu, es nezinu, ja kāds no viņiem varētu man pierādīt, ka tiešām tas... Arī tas lopiņš gūst kaifu no tā, un ka viņš nevar bez tā dzīvot un tā. Bet tiešām tā, nu, tā ļoti... Nu, tā, nu, 100% to pierādīt. Tad nav... Jā, lūdzu. Nu, jo tas mans uzskats ir, ka tu vari darīt jebko, kamēr nu, teiksim, kāds otram, netiek sāpināt. Jā, jā, ka otram tas patīk, teiksim. Jā, jā. Ja šai aitiņai vai kazai, nu, ko laikam vairākamā gadījumā izvēlas, es nezinu, par kāmīšiem es neesmu dzirdējis. Nu, ja, jā, jums ir sertifikāts, nē, bet nu, kaut kas, kas apliecina. Tā kā ziniet, pikumu to sertifikātu. Bet es domāju, teiksim, bet kā būtu, teiksim, sanāk, ja, teiksim, tā kaziņa uzmācas cilvēki, nu, cilvēkvīle. Ja mums teicies latviešu valodā kaut kas tāds. Ir kaziņa nāk un uzmās cilvēku. Nu ir jau gadījumi bijuši. Jā, es nezinu par kaziņām. Nē, nekad... suņi tie jau visu laiku uzmākas. Nu, jā, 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 bet nu ir, mēs, jā, ka ir arī medijos izskanējuši. Bija, es kaut kur lasīju, kaut kas bija. Jā, kaut kāda traka būs. Bija. Nu, ir bijuši. Nu, jā. Jā, nu tas, protams, ir traģiski. Labi, no šīs tēmas mēs neejam tikai projām. Nu, mums jau pēdējie jautājumi palikuši. Tev ir kādi pīrsingi un tetovējumi? Tetovējumi man ir trīs. Es jau ievēroju vienu. Jā, viens ir šeit, viens ir šeit, viens ir parādi, šeit. Kur tur ir? Nē, es nerādīšu visiem rādīt, krūtis. Visiem rekurīt. Krūtis viņi nerādīt, tikai rādi. Kristi jums rādi tikai. Jā, tas bija. Nav kā Keitija rādi uzreiz. Nu jā, es neesmu. Nu, viņa rāda tikai tetovējumi, bet tetovējums ir kaut kur te. Nē, un nu jā, pirsnīgs man senos laikos bija mēlē, bet tad es viņu pirms pāris gadiem izmēju. Ā, nu labi, tagad varbūt kāpēc jā. Un kas, kāpēc tu izdarīji, tas par gari būtu, jā. Vai tu tici mīlestībai no pirmās uzmanības, tā džiks ieraugots un viss ir? Nē. Nē, jā? Nē. Ā, ļoti atkal ātri. Ko tu teiksim kaut kādos pāris vārdos? Varētu pateikt par mani, nu, visu kādas trakas lietas runā. Nu, ko teiksim, domā tieši personīgi par mani, ot, tā, skatoties man acīs. Nu, nav tā, ka es vajag daudz par tevi domā. Bet, nu, vispār, nu, ko tu tā, nu, kopumā? Nē, nu, man patīk tas, ko tu dari, un man pēc tā koncerta, vienīgā koncerta, kad es biju Centrāla tirgus 371, kad es redzēju, ko dara ar publiku, un kā cilvēki pavēlkas, un tas, ka tu to dari tiešām no sirds, nu, visu cieņu, man patīk. Bet tas neiet kopā ar to skandalozu, ar seksu apmātu tēviņu, kas ņemas pēc zelta no presa. Nē, nē, tas ir pilnīgi cits cilvēks. Nē, jā. Nu, es uzreiz varu pateikt, ka man ir nu, dažādas personības, jā. Īstenībā esmu ļoti labs un mīļš un vispār bez skandalozu. Un, nu, kā jau pēdējais mums vienmēr jautājums ir, ko tu novēlētu, teiksim, man, Kiopa šovai mūsu komandai? Nu, tā no sirds, nu. Ko tu novēlētu uz priekšdienām? Nu, es nezinu, nu, protams, tā turpināt, jo man liekas, ka Latvijā ļoti pietrūks sarunu šovu. Un man vienmēr ir valdzinājis Amerika, piemēram, Oprah Winfrey's šovs, ko tu varētu ņemt par savu piemēru. Iegomēšu. Jā, kas panāk to, ka pie viņiem atnāk slavenības, un šīs slavenības tieši šajā šovā atklāja kaut ko tādu, ko neviens nekad nebija dzirdējis. Nu, tad tos arī to navēl daudz ziņu. Labi, liels paldies. Tā kā, nu, kā saka, arī vienmēr gribētu to ar tevi un gribu, protams, sadarbību, jo bez dzeltenās preses arī nebūs ziņu, vai ne? Un tiešām paldies šīs dienas, nu jau var teikt vakara, jo mēs jau ejam augšā 8:00 vakarā, vienkārši mūsu jaukajai viešņai, Kristīnai Melnei. Paldies tev, Kristīne! Paldies, Andri!